Manu varoni sauc Astra, un tāds tās neeksistē dzīvē. Tā ir fikcija, bet, protams, es esmu iedvesmojusies no ļoti daudz un dažādiem cilvēkiem. Man visvairāk patīk Astrā tas, ka viņa ir ļoti pozitīva, dzīvi neuztver kā sarežģītu vienādojumu, bet tver viegli pat tādas dažādas dzīves situācijas, kas citus izsistu no sedliem un vienkārši citiem būtu depresija. Viņa to uztver viegli, pasniedz viegli. Salīdzinājumā tā ir tāda īpatnē lieta. Vienmēr ir interesanti paskatīties, kas ar kuru ir noticis, kur ir atnākuši, kur nav atnākuši. Jocīgi ir skatīties, ko laiks izdara ar cilvēku. No maza kalsna simpātiska puisīša ar frizūru, kur matu šķipsni krīt pāri pierēju peši, man priekšā ir tāds vīrietis ar alus vēdriņu un ar matiem, kas jau sākuši atkāpties. Es jau viņu atceros kā tikai to puisīti. Un kā man nav nekāda sakara ar to vīrieti, kur es redzu tagad, bet jā, un viņam tāpat pieaugušais ir tas, kurš jau ir vairākas reizes aplauzies kaut kādās savās ilūzijās, kas kaut kā dzīvi tver jau vairāk no skepses viedokļa, nevis no tāda brīnuma viedokļa. Ir ļoti reti tie brīži, kad es spēju sajusties kā bērns. Jā, atbildības nasta. Man bieži nospiež, bet teātris ir brīnišķīga vieta, kur var paslēpties.